Daugavpils universitātē jau 27. Reizi valodas pētnieki tieka zinātniskajos lasījumos. Šogad starptautiskajā konferencē tika iesniegti 184 ziņojumi humanitārajā zinātnē no 11 valstīm. Gan Latvijā, gan starptautiskajā zinātniskajā apritē mēs pozicionējam savu nišu kā salīdzināmie un sastatāmie valodas, literatūras un kultūras pētījumi. Konferencē pētījumi tika prezentēti 9 tematiskās darba grupās, izdalot vēsturi, personas, e-literatūru jeb digitālos tekstus, tulkošanu, valodas attīstību un citas aktualitātes. Darba grupās mēs runāsim par sadzīves kultūru kā kultūras komponentu. Tradicionāli vairāk tiek analizēts kultūras mantojums, bet mēs nolēmām par diskusiju tēmu izvirzīt tieši sadzīves kultūras izpausmju aplūkojumu gan literatūrā, gan citos mākslas veidos un žanros. Mūsdienu globalizācijas procesā humanitārajā zinātnē vēl būtiskāk kļūst valodu miedarbības un arī nacionālo valodu īpatnību pētīšana. Apkopojot teju 200 ziņojumu, konferencē tika prezentētas novitātes dažādas metodes un atklājumi nozarē. Doklad na очень такую специфическую тему о существовании или отсутствии. Šajā konferencē es ziņošu par diezgan specifisku pētījumu par burta E izmantošanu 15. 16. Gadsimta slāvu svētajos rakstos. Ir tāda hipotēze, ka krievu valodas mūsdienu burts E tika iekļauts slāvu rakstniecībā viduslaikos, mijiedarbībā ar senebreju valodu. Savukārt Latvijas universitātes profesors analizēja šveiciešu autora grāmatu autobiogrāfisku romānu par piedzīvoto pārvācoties uz dzīvi Latvijā. Ārzemi autori, kas ir ar tādu personisku pieredzi dzīvot Latvijā, nu, teiksim, es nezinu, kas ir pēdējos 20 gados iznākuši tādi darbi. Es, teiksim, pats nevaru atbildēt. Bet zināmi ceļojuma apraksti vai kādu atsevišķu pasākumu apraksti ir. Es gribēju vienreiz redzēt viena valsts, kas bija in komunismu laika. Un tas pie mums ir rietumnieki, tas pie mums nebija. Tas viss jauns, kas es redzu, tas bija viss jauns. Tas raksta mana istorija, kas bija no Šveica, arī šeit, un kas bija tur. Pirmā diena, kas bija tur, 12. maija, 1997. gadu, vakara 7. stāvu Rīgā, es skatu šitā lielā mājas. Šobrīd var novērot, ka latviešu valodā aizvien vairāk parādās jaunvārdi. Valodas mainīšanās un attīstība ir normāls un pat nepieciešams process. Pēdējais pat, ko es varētu teikt, ir tas izskanējis bieži, tas startups. Ja? Un ir šis vārds ir ienācis kā jaun uzņēmums, un tas ir atzīts un pietiekami jau plaši lietots. Ja svešvārds ienāk organiski valodā, tad tam nav nekādas vainas, tas valoda nesabojās. Valodai visbūtiskākais ir valodas lietojums. Daugavpils universitātes zinātnisko lasījumu konference ir viens no vērienīgākajiem lingvistikas pasākumiem Latvijā. Kolēģi atzīmē universitāti kā labu sadarbības partneri kopīgu projektu īstenošanā un nozeres izpētē.